Un, protams, ka Mārtiņa dienā, tāpat kā vienmēr, neiztrūkstoši ir arī Ciemiņi. ciemiņi un mīlasts. Un pagājušā reizē mēs ļoti veiksmīgi iesākām, ka to mīlestību mums gatavo zumēšanas laikā tieši paralēli. Tāpat mēs darīsim arī šoreiz, bet no sākuma noskaidrosim, kas tad ir tas, ko šodien mēs no Zemgales ēdīsim. Kas ir smieklīgākais Zemgalē? Tradicionālākais, ko atceros no pašas bērnības, bija arī tāds pudiņš saucamais, rupmaizes kārtojums ar sapti un kaut kas tam līdzīgs. Cepa tādā stikla traukā, cepa šķrāsnē. Bet to es tikai atceros, es nemaldos. Ja mēs runājam par tām atmiņām, mums bija augiņa. Tas bija pirmsākos demzēnā. Un tad viņai bija recepta no Pēnkules. Varītie pīrāgi. Un tie ir rupjienīgi, tieši, jā, tur bija kaut kāds taukums, cūktauk, man liekas, bija jāliek klāt, jā. Irmāts šito taisa, es atceros. Un samīca to mīkli. Izrūvē, jā, tādu cietu mīklu. Jā. Un iekšā rāvētu vaļu saliek. Ar viespiņiem. Jā, ar viespiņiem. O, jā. Tad ar taisa ciet, ja tur galvenais bija tā aiztaisīšana. Jā. Tur taisīja tādus pupiņus, kā tur cūku pupiņus to malīt, lai viņi neatrās vaļā. Jā, ar saviem viņa vēl tādus. Un tad lika iekšā un vārīja sāls ūdenī, un to svārīja, kas pirāks tam ārā, ļoti karšī. Mēs viņu staisījām, pareiz bez krēļa. Jā. Mēs viņu staisījām Liedobas muzejā. Tas bija jau krietni centrgājušā gadsimtā, kad Zemgales sētā bija folkloras diena, un tad mūsu sievas svārījuši tos te bērāmos pīrādziņus, un tad domāju, nu kā tad kaut kādu vienreizēju trauku, taču nebūs nekas. Un bija pavasarī salāti, kuna atveda veselu grūzu, un salāta lapas, tas vērītais parāds, kur aizgāja tā kā brīnišķi, jā. Brīnišķi, jā, arī nopavērījusi, jā, kā garši. Tātad, mums ir gaidāmi vārītie pīrāgi, Almas tantes recepte no Pēnkules, un tā kā mēs paši labāk muldam, spēlējam, dziedam un dancojam, tad mūsu burvīgie šīs dienas palīgi ir īpaši izsaukti talkā Liene un Ingus. Labdien! Labdien! Nu, pasāstiet, kādas jums ir sajūtas, gatavojoties lielajam notikumam? Nu, fantastiskas sajūtas. Fantastiskas, jā, jo, manuprāt, lielākais izaicinājums būs tie cūku pupiņi, jā? Jo pagājušajā reiz bija kumeļa olas, jā? Viss par auglību, viss par auglību, viss tikai par to. Un tad, nu, mēs mēģināsim tos vārītos pīrāgus un to īpašo tehniku, tos cūku pupiņus uztaisīt. Jā, nu noteikti parādīsim, kā sanāca. Un noteikti es domāju, ka mēs arī palūksim, lai viņi iefilmē, kā tad tos pupiņus veidot, un tad mēs padalīsimies arī zumēšanas grupā. Un jā, skatīsimies, ka pie darba, tieši tā, laiks strādāt, un tā tad raudzīsim. Vai vienas zumēšanas laikā var paspēt sagatavot vārītos pīrāgus? Bet Latvijā tāpat, kā manuprāt arī jums dodoties, tā ārpus Latvijas ir dažādi. Citi ceļi galtā to upurēto gaili vai vistu. Tātad atkarība arī no tā, vai arī saimniecībā ir vairāk vajadzīgs šis zirgu kults vai arī gotiņu pieniņas kults. Bet tikpat daudz ir arī tās zosis celtas gaisā. Galdā arī un gaisā arī. Gaisā pašas paceļās un tās, kuras nepaceļās, tās nokļūst uz galda. Bet arī tām zosīm, tas ir tas ceļojošais, tas ir tas dvēseļputns. Arī tam ir ļoti īpaša nozīme. Cits
ceļgaldā asins desas, cits asins kunkuļus un dažādus īpašus mielasta produktus, bet noteikti dzirņus un pupas, jo ziemas laikā tiem ir šī spēja atņemt mums asaras, atņemt mums bēdas, atņemt mums skumjas. Un, bet par mielastu runājot... Lai pie mielasta tiktu, īstenībā vienmēr ir jauki, ja sākumā kaut vai sasēž kopā, kaut mirkli paklusē, nevis uzreiz ķeras pie ēšanas. Varam labi ir bērniem pateikt, ka nē, ka maltīt nesāks ar to, ka kurš pirmais pie galda jau kaut ko krauj virsū un ēd. Nē, jo mielasts ir goda lieta. Tā ir ļoti, ļoti īpaša, principā tāda ziedojuma sastāvdaļa visai pasaulē, lai būtu šī līdzsvarotība un miedarbība. Un tam noteikti var piedienēt kāda galda dziesma. Mēs, es kā Latgales pārstāvis, protams, man visbiežāk dzirdētā ir ai gaļa dēņi, tā ir mūsu pusē izplatīta, tāpat arī trīs nometnēs mēs dziedam metlaimiņa, un mēs šoreiz gribam kopā ar jums nodziedāt. Padalīties ar vēl vienu galda dziesmu, un ar to mēs sauksim Gausa māti, jo tā ir viena no svarīgākajām mātēm mūsu māšu kultā, jo tas nozīmē, ka ar to, kas tev ir, tev pietiek. Ka tu neesi negausīgs, ka tev nav jārauj vēl un vēl un vēl. Ka tu esi pašpietiekams, ka tu esi priecīgs un laimīgs par to, kas tev ir. Nevis skaud tā cita lieta, kuras tev nav. Jo īstenībā mums nemaz tik daudz nevajag. Svētībiņ gausībiņās palogu istābā, Svētībiņ gausībiņās palogu istābā, nāc palogu, lai paēda kas nēdis, lai padzēra kas nedzērs, lai paēda kas nēdis, lai padzēra kas nedzērs, lai padzērā. Bet trīs lietas, tak ir labas lietas. Nodziedam trīs reizi. Svētībiņ gausībiņ nāc palogu istābā. Svētībiņ gausībiņ nāc palogu istābā. Nāc palogu. Lai paēda kas nēdis, lai padzēra kas nedzērs. Lai paēda kas nēdis, lai padzēra kas nedzērs. Lai padzēra. Svētībiņ gausībiņ nāc palogu istābā. Svētībiņ gausībiņ nāc palogu istābā. Nāc palogu. Lai paēda kas nēdis, lai padzēra kas nedzērs. Lai paēda kas nēdis, lai padzēra kas nedzērs. Lai padzērā. Sātu un gausu. Tieši tā, lai mums visiem pietiek vienmēr un lai nav arī par daudz. Lai mēs neizlietojam absolūtu lieku pasaules resursu, kas arī ir ļoti, ļoti būtiski šajā lietā. Bet mēs gribētu, ja jau par garšām dažādām esam aizrunājušies, tad mēs gribētu arī parunāties par to, kāda tad ir tā Latvijas garša, jo patiesību sakot, šī ir pēdējā recepte, ko mēs zumēšanā stādam jums priekšā, jo nākamās zumēšanas būs nedaudz citādākas, un tātad mums ir Kurzemes, Latgales, Sēlijas, Vidzemes un Zemgales ēdieni parādīti. Mēs esam mēģināši jums kādu garšiņu vēl papildus iedot, bet kā jums ir, kas jums ir tā
Latvijas garša. Jo, starp citu, šis jautājums man ienāca prātā, jo tagad nāk arī dažādas afišas no dažādiem 18. novembrim veltītiem pasākumiem. Un ir ļoti interesanti palasīt, kas kurā pusē ir tas, kas tad tiks galdā celts. Tātad mēs gribētu, lai jūs padalītos ar savām Latvijas garšām. Un to var darīt tātad mierīgi runājot, ieslēdzot savu mikrofonu un pastāstot mums. Atkal mums būs citādi jāsauc pa valstī. Mēs jau varam. Starp citu, pie sava vārda, kā Allaž, varam arī norādīt valstī, kurā šobrīd atrodamies, lai mums arī vieglāk tad savilgt dažādas atskaites kopā. Bet tātad, vai ir kāds drosminieks, kas var pastāstīt, kāda tad ir tā jūsu Latvijas garša? Es varu pačukstēt, ka mums ar Julgi plānā ir drīzumā doties tā kā uz dienvidrietumiem ciemos. Un varbūt tad kāds no Francijas, piemēram, Lelde varētu pastāstīt. Kas tad ir tas, ko Francijā no Latvijas obligāti paņem līdzi? Ai, pīrāgus jums nebūs jāved, jo mums te pīrāgi būs, es tā domāju. Tad arī biezpienu arī varbūt mazu paciņu biezpiena, jo Francijā nav biezpiena, īsta biezpiena, bet tas ir tikai joks, jo es biju nesen Latvijā un es atvedu, teiksim, sev kādu kilogramu biezpienu. Tad varētu mazo to ķoķīti ar kaņepju sviestu un rupmaizi. Īsta rupmaize mums ir ļoti, ļoti lielā vērtē. Un viņi ir tā īstā Latvijas rupmaize, kas ir ķelmēna, piemēram, vai saldskāpmaize. Tā ir brīnišķīga. Tas arī viss, manuprāt. Jā, mēs esam pierakstījuši jau vedamo lietu sarakstu. Lelda, es tev iemācīšu taisīt biezpienu mājās. Jā, bet te ir savādāks piens. Tur arī tāds daži mazi triki un ir ļoti labi. Jā, ar kalciju? Neklauži. Nē, labi, pastāstīsim. Bet to tātad mēs varbūt pēc tam arī parādīsim, atklāsim un parādīsim. Tā, es skatos no valstīm, kas mums ir pieminētas, vēl ir Krievija. Mums ir Ilze pastāsti, kas jums ir tā Latvijas garša? Es saprotu, ka es esmu šobrīd viena pati. Tad man jāsaka, ka man Latvijas garša pašlaik man leduskapī ir. Un tas ir kaņepis. Man nesen tās bija Latvijā un atveda tieši to. Mans mīļais smirdīgais Latvijas siers. Jā! Protams, visu, ko Lelda teica, pievienojos. Bet šīs te divas garšas, tās ir tādas īpašākas. Domāju, mēs varētu lidot jau vēl tālāk, ja jau par to lidošanu un ja par Krieviju, tad principā tur pāri Krievijai lidojot un vēl pagriežoties nedaudz pa labi, sanāk Austrālija un Dacēs skatos ir pieslēgusies. Mums jau arī tie pīrāgi cieņā ir un kāpos ar desiņām. tos vēl var, jā, bet... Bet tā jau, ko mēs Adelaidē šobrīd ļoti, ļoti, ļoti ejam uz tādu latviešu veikaliņu, un tā mēs kāramu sieriņu spērkam. Vārdīgi. Un ādaži tipši ar mārutku garšu. Ā, tieši. Un tādas lietas. Bet jā, garša ir daudz un dažādi, bet, protams, rupmaize un pīrāgi tie, kas vienmēr tiek novērtēti, tie ir... Super. Kā ir Amerikas Savienotajās valstīs? Es saucu, kā saka, uz dullo, kas pirmais man parādās priekšā, es redzu, Aija ir arī pieslēgusies mums šodien. Labrīt. Kas man pašai ir, tas līdzīgi kā daudziem tautiešiem leduskapī rupmaizīs, tā?
Tad mums nākamais būs, protams, sāksim arī ar zirņiem un speķīti. Tā kā gandrīz jau tā kā ziemassvētkiem tuvojoties. Un tad būs nopirkta tādā internacionālā veikalā medus maize, kas tiešām ir no Latvijas eksportēta. Maza, maza gabaliņš, bet tas ir tāds mums svētku kūka. Un paši taisīsim kaut ko līdzīgu kā dzērvenes pūdercukurā. Man liekas, tas tāds no saldiem mēdienu. Un, protams, vēl konfektes no Latvijas, kas vēl stāv kaut kur noslēptas skapī bērniem. Un es skatos, kā Aija pieminēja dzērvenes pūdercukurā, tā visiem sākās galvas, piekrītoša galvas māšana. Ka jā. Bet mums jāpiemin, ka ir vēl viena senāka recepte, kur šīs dzērvenes, brūklenes un skābanās ogas var saldēt un pēc tam vienkārši apliet ar medu, samaisīt un ēst karotēm. Vitamīni, veselība un tāds garšas sprādziens. Nu, garšīgi. Patiešām garšīgi. Ziņosim, kā mums klājas ar mielastiem. Varbūt arī kādu Latvijas galda recepti mēs varētu. Latvijas garšu. Guntiņ, pastāsti, kāda tev ir Latvijas garša? Šajā laikā noteikti medus ir pirmais, kas nāk prātā un sirdī, un kas ir arī jā, ziemā prasās katru dienu sākt ar kārtīgu medus karoti, un tad būs labi ar veselību, un neķersies nekādi kreņķi klāt, un būs arī priecīgs prāts, jo medus ir dievu asars un dievu prieks, kā zināms, no debesīm, ja mēs ēstu tikai medu, Ja mēs dzīvotu mūžīgi kā dievi. Un Ārtiņa ir labākais laiks uzsākt šo tradīciju, dzīvot kā dieviem, tāpēc, ka lāči iet gulēt, viņi nekonkurē šobrīd ar mums. Nu, kas to lai zina, kā jau jūs varbūt esat redzējuši mums Latvijā šobrīd, tie lāči ir palikuši tā diezgan bezkaunīgi un sāk staigāt pa mājām un nevar viņi... Viņi beidzot vispār ir parādījušies Latvijā. Nu, parādījušies, bet nespēja tikt no viņiem vaļā. Jākaro ir ar lāčiem. Bet par kariem runājot... Nu jā, ar lāčiem jau īstenībā varēja jau nogaidīt to lielo brēku, jo tie lāči bērni būtu aizgājuši savā ziemas guļā, jo ap Mārtiņiem jau tieši tas arī notiek. Bet tad mostas citi spēki. Tad var tālus ceļus mērot, tad lieli darbi beigušies, un tas ar vienu ir bijis arī karotāju laiks. Tāpēc Mārtiņa ir karotāju godināšanas laiks. Ziemas karu laiks, sākuma laiks, un arī 11. novembris, kad mēs daudzinām visus tos, visos laikos esošos vīrus, bieži vien arī sievas, meitas, puišus, kas ir gatavi visiem spēkiem palīdzēt savējiem. Un ne tikai, kara lauks nav tikai vienmēr ieroči. Un mēs gribējām padalīties ar vienu skaistu dziesmu, un šajā dziesmā var just to sajūtu, ka neba tu pats karu radīji, neba tu pats karu veidoji, bet tu nepaliksi vienaldzīgs un būsi gudrs savās izvēlēs. Kalna, paša, kalna, galā, jāraudzīja.
uz mužiņi stāvā deliņiem. Karadziņu nestīs, lobetiņu celgi, naidenieku pulciņai asariņas bīst. Naidenieku pulciņai asariņas bīst. Es uz kāpu kalnā, pašā kalnā galā, ieradzīju līdā viņu gauži raudājam. Ieradzīju līdā viņu gauži raudājam. Kam tu raudi gauži, kam tu žalojiesi, kam gauži neraudāti, āliņš karājai. Šāds. Protams, dažāds ir šis laiks, kad mums jā, šis viss vasaras skatījums ir beidzies un kad tas ziemas skatījums un ziemas laiks ir sācies. Un tas ir laiks, kurā salikt lietas secīgi, kurā saprast savas izvēles, savu izvēļu sekas, kurā pārdomāt par to, ko esi darījis un ko darīt tālāk. Jo tā jau mēs runājam arī tad, kad mēs jautājām par šo ražu Facebook grupā. Un paldies tiem, kas atsaucās. Tiem ir punkti. Tiem ir punkti, tas nozīmē vēl var paspēt padalīties ar savu ražu. Bet, protams, ka ja mums tas viss vasaras laiks ir bijis vairāk tāds dažādi veidi fiziskās ražas laiks, tad šis ir laiks, kad mums savukārt ir jāvāc sava garīgā raža. Un skaidrs, ka sākas arī šis sasaluma, sastinguma, apstāšanās, piebremzēšanas periods, bet, nu, patiesībā jau bez tā mēs arī nevarētu un nespētu nākamajā gadā uzcelties atkal augšā un tās labās lietas bez tumšajiem brīžiem un sliktajām emocijām, nu, nerodas. Un visam ir sava vieta, savs laiks, arī sliktajām emocijām, jo arī tās rada tādu transformāciju, pārvērš tev par kaut ko, un tu piedzīvo atkal kaut ko jaunu. Un tāpēc šis rudens cikls Mārtiņa, Katrīnas, Bārbanas, Andreja, viņš ir tik dažāds, bet viņš ir pilns ar stāstiem. Viņš ir pilns ar teikām, ar mīklām, ar kopīgām vakarām. Ar grāmatām, ar dziesmām, ar zumēšanām, un domām. Pēcpusdienās vai agros rītos vai vēlos vakaros. Jā, un patiesībā vēlreiz, cik patiesībā jauki ir tas, ka, un paldies jums, ka jūs piedalāties jau vairāku reižu garumā. Un piedalīties kopā ar mums, jo nu, tas nebūtu dzīvajā iespējams. Nu, tā, ka mēs visi varam tik bieži saslēgties kopā no dažādām malām. Un ka mums pašiem beidzot ir jārēķina arī un jāielādē pasaules pulksteņa aplikācijas, lai redzētu aptuveni, cik ir tajā brīdī tur un cik ir tajā brīdī tur. Bet ko mēs noķērām Zemgalē? Mēs Zemgalē noķērām fantastisku stāstu. Stāstu ar dziesmu. Tas bija sensamos laikos, kad visu lauku darbību padarīja. Rudz bija klētī, Mārtiņš noviksēja zāvu, spožs jau spožs, un gāja pie katras precībās. Bet apdienu ārā lietus dubļu. Ko nu? Mārtiņš taisīja tiltu un dziedāja. Mārtiņš vīriņš tiltu taisīja tiem katras precībās. Mārtiņš vīriņš tiltu taisīja tiem katras precībās.
bez precības. Kā pret to redzēja un dzirdēja, bet viņiem labāk patika Andrejs. Kā pret piltu ārdīja un dziedāja. Kā pret piltu izārdīja precinieku negaidī. Kā pret piltu izārdīja precinieku negaidī. Bet Andrejam labāk patika Bārbala, kur viņš vasarā bija noskatījis, kad kas ganī. Viņš uzvilka ausaini, aptika šalu, uzvilka cintus un gāja pie Bārbalas. Bet Katrīna gribēja to Andreja sev. Viņam dziedāja skursteni. Andrej, mīļais, paklausies, ko es tevim sacīšu. Andrej, mīļais, paklausies, ko es tevim sacīšu. Es pats kā un nākamu ar tevi pašu vērtos. Es pats savu nākamu ar tevi pašu vērtos. Dziedāju un dziedāju skurstnī, bet Andrejs gāja tikai par meža malu un domā tikai par Bārbalu. Es atcēlās vēži sāka pūst, un līdz Andrejam nonāca tikai tādas sāraustītas dziesmas skaņa. Un tā vēl šo baltu dienu visi četri plosās ārdās ķīvējās un cerējās, kā nevar satikties, tā nevar satikties. Un arī laiks ļoti mēnesi nepastāvies, te saulīti, te liekus, te sniegs, te vēži, tā tas ir. Bet jūs jaunas meitas skatāties! Lai jums neiznāk tā kā Katrīnai, jāatzīt skurstam. Jūs! Tā ir Katrīnai, ko mēs tā stīm. Nu, tu mums tā otrējais no sākumas galva un pieliekam tā sausas. Jā, Mārtiņ, divas. Mārtiņ, švīdiņ, štiltu taisa iet pie katres precīvās. Mārtiņ, švīdiņ, štiltu taisa iet pie katres precīvās. Katrei tiltu izādīja precīnieku negaidī. Katrei tiltu izādīja precīnieku negaidī. Andrej, mīļais, paklausies, ko es tevi sacīšu. Andrej, mīļais, paklausies, ko es tevi sacīšu. Es par savu nākamu ar tevi pašu vēlētos. Es par savu nākamu ar tevi pašu vēlētos. Visi saka, visi saka, Mārtiņdiena, Mārtiņdien. Visi saka, visi saka, Mārtiņdiena, Mārtiņdien. Kaut varētu Mārtiņdienu aizausīmi dotūrē. Kaut varētu Mārtiņdienu aizausīmi dotūrē. Vārts ir klausās, kāpēc es par Andreju cilvēku. No teņa dienas meita ir precēties, un nu, ja tenī nedabūju, tad mēģina to rūsiņos un Jāņos, Pēteros, Labrenčos, Miķeļos, Mārtņu, nu un ja Andrejos no, nedabūšu, tad man vairs nevajag līdz nākamai teņa dienai. Cerēsim, ka mums nebūs jāgaida līdz nākamajai teņa dienai, bet 10 minūtes gan būs jāpagaida. Bet tā vienkārši uzreiz nevar. Mums vēl viens konkursa punkts jānopelna. Iepriekšējā dziesmā bija kāda darbība, ko vēl arī reiz mēs atkādinājām, ka tā varot Rīgu ieraudzīt. Kas tā ir par darbību? Varat atbildes rakstīt mums uz zoomēšanas čatu vai kopējā čatā. Un tad, kas jādara, pirms lai redzētu Rīgu, bet saistībā arī ar to iepriekšējo dziesmu. Jā, tātad jo bija divas versijas, divi varianti, kā var Rīgu ieraudzīt, un te bija tas, ka piemēram Kurzemē bija tas viens variants, ne, Torņa kalnā bija viens variants, nu savukārt mēs šajā galā, piemēram Latgalē, citādāk uz Rīgu skatījāmies. Un līdz ar to atbildi mēs varam ierakstīt čatā, un tiekamies pēc
10 minūtēm. Bet arī tad ir uzdevums. Arī tajā laikā jums arī ir uzdevums. Jums ir jāapskatās apkārt, ja mājās nav kāds instruments, kāds spēlējams rīks, tad jāpaņem katls vai vāks vai karotes. Vai kabacis. Jeb kāds skaņu rīks, ar ko mēs varētu to Mārtiņdienu ierībināt un ieskandināt. Tiekamies pēc 10 minūtēm. Jā, paši tancojot. Es mēģināšu redzēt. Nē, tieši ko man žojies. Vienu no cēlākajiem un vienu no populārākajām dziesmām, kas no Zengales tradicionālā mantojuma pūra ir pa visu Latviju izskanējušas. Mēs iesākam mūsu zumēšanas otro daļu, un ja mēs tā vairāk runājām pirmajā daļā par Mārtiņiem, tad otrā daļa, protams, mums ir jūs jāaizved arī ceļojumā un jāaizved ceļojumā uz Zengali, un mūsu Zengales viesi, ko jūs jau iepriekš arī redzējāt, ne, patiesībā ne viesi, mēs bijām viesi, jā, mūsu saimnieki ir Jelgavas folkloras kopa Dimzēns. Ņemot vērā, ka tātad, kas mums parasti notiek, tad, kad sākas runa par kādu īpašu vietu, par kādu īpašu novadu, protams, mēs nevaram iztikt bez Ērika ģeogrāfijas spēles. Un bez jūsu iespējas nopelnīt kādu brīnišķu punktu, lai dabūtu skaistās balvas. Un, protams, tas nozīmē arī šoreiz, mēs atbildēsim uz dažādiem jautājumiem, lai varētu labāk iepazīt Zemgali un noskaidrotu, kas tad ir šis novads. Tātad, un kā jau vienmēr, esam gatavībā, sagatavojamies rakstīt savas atbildes, domāt par to, kas tad ir Zemgale. Un
vienu ļoti skaistu, jauku bildi izdevās atrast, un tas ir Zemgales satelīta uzņēmums. Šeit gan pie Zemgales ir iekļauta arī Sēlija, tāpēc Sēlijas fani lūdzu piedodiet. Nu, šoreiz mēs ņemsim to Zemgali, kas ir četru novadu savulaik sistēmā veidota. Bet Zemgale mums asociējas ar ko? Zemgale mums varētu asociēties ar, man vismaz personīgi vienmēr asociējas ar tādu vēsturisku cēlumu, jo, nu, tomēr visi hercogistes laiki, Jelgava kā galvaspilsēta, arī šīs skolas, akadēmijas, kas tur ir bijušas, visas šīs celtnes. Nu, gudri ļaudis. Gudri ļaudis, jā. Protams, arī plašumi. Tādi plašumi, kādi nekur citur Latvijā nav saradzami un saskatāmi. Arī upes, un tas no Jelgavas kartē uz dienvidiem paskatoties, tas brunču raksts burvīgais, kas mums arī Latvijā veidojas. Un tāpēc šī mūsu Zemgales geogrāfijas spēle būs par pērlēm, par dažādām Zemgales pērlēm. Un tātad, kā tas notiks? Notiks gandrīz tāpat kā parasti, bet tomēr ar dažām izmaiņām. Jums būs informācija, tur būs dažādas bildes, būs kartes, būs varbūt arī kāds atslēgvārds vai atslēgpersona, kāds gadaskaitlis, arī kāds burts. Pirmais, kas ir tam vārdam, un jūsu uzdevums būs uzrakstīt šīs pērles nosaukumu. Tātad, jo mēs zinām, ka arī šoreiz mūsu zumēšanā ir paši gudrākie ļaudis. Un tātad šoreiz nebūs atbilžu variantu, bet šīs pērles nosaukums jums jāuzraksta pašiem. Rakstam, vai nu ko, varam arī tikpat labi rakstīt kopējā čatā, vai arī privāti lietotājiem zumēšana. Vienīgi lūgums, lai vieglāka pārskatīšana būtu, tad rakstām visas atbildes vienkāršais komata, un tad, tad kad mēs teiksim, tad arī spiedīsim enter un sūtīsim atbildes. Un kopā 7 burvīgas pērles. Pērles, mums šodien ir jāatpazīst. Nu tad, lai visiem veicas, sākam spēlēties. Pirmais jautājums, tātad jūs redzat attēlu, tātad kā tur izskatās iekšā. Jūs redzat arī karti, tātad aero uzņēmumu no augšas. Es esmu pacenties un aizkrāsojis visu, kas varētu nodot uzrakstu ziņā, bet kā redzat, tā ir vieta, kur ir pat 2 toaletes, jā, un viena no tām ir toi-toi. Bet varbūt jums kaut ko priekšā teiks tāds uzvārds kā Rastrel. Un varbūt arī šie gadaskaitļi, kas mums priekšā rādās, tātad, un arī tur kaut kur ir iemaldījies pirmais burtiņš, tātad, kā jums šķiet, kas tā ir par vietu, nu, tiešām, nu, pērle, nu, izcila pērle, nu, mazā, atkal par Franciju vajag runāt, bet negribas teikt to, tās pils nosaukumu, tas jau kļūst pārāk vienkārši. Tātad, pirmais jautājums ir šāds. Otrais. Mēs redzam burvīgas kāpnes, kur patiesību sakot jāteic, labi, šobrīd varbūt nē, bet normālos apstākļos vēl aizvien daudz soļu tur staigā. Mēs redzam arī aero uzņēmumu, tur ir veseli divi, ja iepriekšējā attēlā bija 2 toaletes, šeit ir 2 stāvlaukumi. Varbūt jums kaut ko teiks priekšā uzvārds pilvere. Un gada skaitlis, starp citu, diezgan līdzīgi. Jāteic, ka šīs abas vietas saista kopā arī, nu, viņas ir diezgan cieši saistītas kopā. Gan gada skaitli, kā redzat līdzīgi, gan arī tāds idejas autors un izpildījums arī varētu būt ļoti, ļoti tuvstāvoši. Un pirmais burts ir jē, tātad kas tā ir par vietu, kas tā ir par pērli. Varbūt arī kaut ko priekšā pasakat skaista. Tā ir saliņa. Jā, to mēs varam pateikt priekšā, ka tas atrodas uz salas. Trešais. Šajā
vienā no lielajām zemgales pērlēm man ļoti patīk zemgaliešu humora izjūta, jo, piemēram, cietums šajā pilsētā atrodas palīdzības ielā. Savukārt, filozofu ielā atrodas kāda cita iestāde. Iestāde arī nodarbojas ar palīdzību. Nopietnu. Tiešām nopietnu palīdzību. Pirmais burts ir ģē. Un patiesību sakot, šis ģē, šis vārds, ko es gribētu, tas nav pilsētas nosaukums. Tas ģē atrodas iekšā pilsētā, kas bija otrajā jautājumā. Tātad, bet kas tā varētu būt? Un tur ir arī muzejs, un tas attēls ir no turienes muzeja. Tā ka, ja kāds vēlas, droši filozofiju, es domāju, labāk ir apmeklēt kā muzeju, nevis kā šo iestādi. Tātad, tas mums bija trešais. Ceturtais savukārt. Ceturtais ir kaut kas ļoti interesants, un patiesībā varbūt pat, nu, ja mēs skatāmies aero uzņēmumā, tas diezgan nepamanāms it kā. Bet viņš pamana daudz. Bet lielais Šmits pamana diezgan daudz. Tātad pilsēta, kur šis atrodas, arī ir tas, kas sākas ar burtu B, un ko gribētos dzirdēt kā ceturtā jautājuma atbildi. Vēl var pateikt to, ka šai iestādei patiesībā diezgan grūti klājas, jo tās status ir nenoregulēts, un līdz ar to īsti neviens nesaprot, nu, viena ministrija met uz otru, viena otrā uz pirmo, un īsti nevienam nav skaidrs, kam tad tas rūpējās. Jā, bet tātad šis ir ceturtais. Arī Zemgala. Piektais. Gribētos dzirdēt to tātad T vārdiņu, jo T vārdiņš tas ir gan ciems, kur tas atrodas, gan arī dabas parks ir nosaukts tādā veidā. Mēs redzam, paskatieties, kas par burvīgu, unikālu arhitektūru. Šo rajonu, kas ir nobildēts, sauc par Čiekuri. Tātad Čiekure 1957. Tātad gribētos dzirdēt, kas tad tā ir par vietu, kur atrodas šis dabas parks, ar citu ļoti iemīļots, un lietuvieši tur brauc tā, ka nemetās. Tur ir vienmēr, ne tīpaši skolānu brīvdienās, tur ir pārpildīts ar autobusiem. Vieta tiešām, nu, viens no lielākajiem turisma objektiem. Maniem bērniem arī patīk. Un tātad patīk Julgi bērniem. Tātad piektais. Dodamies tālāk. Sestais. Sestā vieta, tātad, kas sākas ar burtu J, ir saistīta ar Rīgas pilsētas galvu savā laikā, Džordžu Armitstedu. Viņš ir vainīgs pie tā, ka ap 1901. Gadu parādās Zemgalē. Tā arī ir Zemgale, lai gan tas ir pa ceļam uz Kurzemi, bet ka Zemgalē parādās šāda burvīga ēka. Un tātad jautājums, kāds ir šīs jaukās ēkas nosaukums un to vietu līdz ar to, kā mēs saucam. Tas mums ir sestais. Un pēdējā pērle, nu, par šo pērli gan ir jāteic tā, ka skumji runāt par to, ka, diemžēl, kā jūs redzat arī attēlos, tā ir zudusī Latvija. Vieta, kur šī pērle atrodas, ir Saulaine, bet nu, šo vietu ļoti labi pazini. Tīpaši pirmās Latvijas brīvvalsts laikā. Visas skaistās gudrās meitenes un pēcāk arī sievietes, un šobrīd kaut ko līdzīgu arī mēģina rekonstruēt, lai mūsu meitām nu, būtu īpašas prasmes. Zenta Mauriņa, Jēkabs Graubiņš cieši saistīti ar šeieni. Diemžēl, jāteic, ka šajā ēkā bija diezgan nopietnas ugunsgrēks, un līdz ar to, principā, tur, nu, būsim godīgi, nekā nebūs. Tā ēka ir nolemta sabrukšanai, bet pērle kādreiz bija. Lūk, tik vienkārši. Varbūt būs. Nebūsim naivi.
Tās arī viss septiņas pērles mēs jums esam parādījuši. Tagad ir laiks jums parādīt, kas tad ir tie nosaukumi. Šobrīd sūtam atbildes vainu lietotājiem zumēšana. Tas būtu ērtāk. Varam arī kopējā čatā rakstīt tātad šie septiņi pēļu nosaukumi. Nu, pēdējās vēl sekundes arī mums ir dotas. 6, 5, 4, 3, 2, 1! Laimīgu jauno gadu! Jauno ziemu. Jauno ziemu. Vēl nedaudz pagaidīsim, varbūt kāds vēl pēdējos pierakstus grib izlabot, pieturzīmes salikt, lai gan pieturzīmi lietojumu mēs nevērtējam. Un tātad, skatāmies pareizās atbildes. Pirmais arhitekts Rastrelli, nu, mazā Versaļa. Protams, ka mazā Versaļa, un tā mums ir Rundāle. Pieņemšu arī, ja rakstīsiet, ka tā ir Pilsrundāle, jo patiesībā tā apdzīvotā vieta saucas Pilsrundāle, bet, nu, principā, Rundāles pils bija tas, kam tur ir jābūt. Nākamais, otrais. Šeit es gribētu teikt, ka man liekas, ka man ar humoru izjūtu viss ir kārtībā, jo būtu jāraksta atkal Rastrelli. Bet Pilvere, kas tad ir Pilvere? Irina Pilvere šobrīd ir Latvijas Lauksaimniecības universitātes rektore. Šajā ēkā atrodas Latvijas Lauksaimniecības universitātes, nu, galvenā, visas galvenās lietas, un tā ir, protams, Jelgavas pils. Un šī jaukā vieta, kas celta vienā laikā ar Rundāli, mums ir Jelgava. Un turpat Jelgavā, protams, atrodas arī viena no sanākajām psihiatriskajām slimnīcām Latvijā. Filozofu ielā tiek nogādāti cilvēki, tad, kad, nu, tātad, laikam, ir pārāk tālu aizfilozofējušies. Un tātad, tur sākotnēji atradās mūīža, pēc tam, protams, tas viss izplatās plašāk, bet tā ir Ģinter mūīža. Ģinter mūīža ir tas, ko gribējās dzirdēt. Nu, puspunktu par Jelgavu arī varētu piešķirt. Ceturtais – observatorija un Baltijā lielākais teleskops, ko sauc par šo lielo Šmitu, jo tas ir Šmita teleskops un observatorija mums ir Baldonē. Piektais – Čiekure. Čiekure ir viena no mīļākajām Tērvetes dabas parka apmeklētāju atpūtas vietām. Šī unikālā ainava ir, tātad arhitektūra, ir Rūķu pilsētā. Bet tātad 1957. Gads ir, tad pat, kad ir dibināta Baldonis observatorija, tad pat arī ir dibināts Tērvetes dabas parks kā institūcija. Un ja bērniem ieiet Rūķu pilsētā, tad principā tālāk tikt nevar. Sastais – Džordžs Armitstets 1901. Gadā kā savu medību pili panāca, ka tiek uzbūvēta Jaunmoku pils. Šeit pārāk mazi vietas, bet Jaunmokas, Jaunmoku pils derēs tātad jebkas no šiem variantiem. Medībām, jeb ballēm, kāzām, jeb dzīrēm. To vienā vārdā sauc par medībām. Septītais. Un tātad, lai gan patiesībā šis mājturības institūts uz šo muižu devās tikai vasarās. Pa ziemu viss mācību process notika Rīgā, bet, protams, labākās mājsaimnieces skolojās Kaucmindē. Jā, ir vēlmes atjaunot, bet, nu, diemžēl, Kaucmindes muiža pati par sevi. Bet vismaz ideju atjaunot citās vietās. Ideju atjaunot, jā, bet Kaucmindes muiža, diemžēl, ja jums ir iespēja, vēl iesaku aizbraukt apskatīties, jo, nu, stāvoklis ir diezgan briesmīgs un paliek briesmīgāks ar katru mirkli. Nu, Ērika, ģeogrāfijas spēle ir noslēgusies. Punktiņus, rezultātus mēs noskaidrosim vēlāk pāris dienu laikā, bet jums būs vēl iespēja arī iegūt kādus punktus, ja nu pēkšņi, nu, kaut kas nelīdz galam sanāca šeit. Mēs jau pieminējām, ka Zemgales mūsu mīļie saimnieki bija folkloras kopa Dimzēns ar brīnišķīgo Veltu leju, kas ir arī
manas bērnības zemgales skaņas, mīļuma, violas spēles un fantastiskā azārta cilvēks. Šķiet, ja pazīstu visu savu mūžu, ļoti daudz esmu no viņas mācījusies, ļoti daudz smaidu saņēmusi vienmēr un labu mīļu vārdu arī savā dzīves ceļā. Tāpēc Veltiņai un Dimzenam sūtam visus tos mīļākos sveicienus, pateicību un veiksmus vēlējumus. Bet tagad, lai Velti iepazīstina ar sevi. Jo, lai gan mēs it kā jau jūtamies iepazinušies, mēs jau Dimzenu satikām, bet nu, tad nedaudz vēl uzzināsim, kas tad ir Zemgale, kas ir Veltelēja un kas ir Dimzens. Vai Jelgava atšķirās no pārējā Zemgales? Nu, gan jau, gan jau. Gan jau, ka atšķirās. Priekš mans viņa notiek atšķirās. Jo, kā es teicu, mēs dzīvojam mana vecvietas tētiņa mājā. Celtā vai piktā es nezinu, bet stāsts ir tas, ka tur garām bija kanāls, kas savienoja sveita lielupi. Tad tā ir dāmbija, bet kādreiz es vēl atšķiru savā bērnībā, mums kā bija no tā kanāla, jā. Un stāsts bija tāds, ka brauc cilvēki, un tas Hercog laikos, ar laivām uz Jelgavu un pa to kanālu līdz slūžam, redz preci, pēc tam izkrāmajā zirgiem pie Jelgavu izvadā, un no katras mājas tiltiņš pār kanālu. Nu tāda idiliska bilde, un mans veistētiņš esot vizinājis jaukūtas un spēlējis vijoli. Smalka vieta tomēr. Tāpēc dzimtā tā vijola spēle. Jā, bet to vijola, dimžēl, kara laikā pazaudēja. Tā vijola nav, es nekad neesmu redzējis, bet mamma atcerējās. Mamma arī ļoti maz redzējis, man nekā 5 gadu, tikai 4 gadu. Bet viņa atcerēja, viņš spēlēja, es maz viņš bija neredzēja. Un tad viņa ļoti raudājas un ģērsies viņu klāt. Bet savu vecmāmi es arī atceros līdz kādu vienu vecmāmi, to Zemgales vecmāmi. Līdz kādiem 5 gadiem, un viņa bija tas cilvēks, kas dziedāja visu fundamentālo koru repertuāru. Viņa apdīvi lielu koru kājēļā. Un tā kā to klasisko, viss tās apdaras, viss tās, ko vajag zināt, tās tās dziesmas viņa man izdziedāja. Un tās bija pirmais, tā pirmā pamatskola folklorā. Nu, un otrā, vidusskola, bija baugskola, bet viena vecāka. Tur arī 7 gadi, tā kā. Jā. Šajā gadījumā jāteic, nu, ka tie tavi vecāki ir domāti Julgī vecāki, un proti Velti arī ir bijis skandinieku jā. Dalībnieks. Un, nu, skandinieku jau. Fundaments, un tas laikam ir tas svētīgākais, ko Velti arī turpina, ka no skandiniekiem daudzi gājuši tālāk atpakaļ uz savām dzimtām vietām un sasaukuši savus ļaudis kopā, lai pētītu, dalītos savā zināšanās, meklētu jaunas un būtu savā vietā skanoši, domājoši, daroši. Bet kādi ir Zemgales ļaudis un kāds ir Zemgales repertuārs? Protams, ka to mēs arī Veltei jautājām un tāpēc dalāmies ar viņas atbildi. Kā šķirā zemgalieši? Nu, tādi smagnēji cilvēki, tādi, tā kā nav uzreiz tādi, tādi, bet jau tā, kad atverās, tad viņu, bet tā, nu, kamēr mums tā, nu, tā. Lēnām iekustinām. Jā, lēnām iekustinām, jā. Es domāju, ka tā ir. Un dziesmās? Un dziesmās? Kā kurā? Man jau tas teicinās ļoti. Bet, nu, ir visādas. Jo cilvēki vēl brauc arī pārrobežām un atvērt tos jastrākos mēlīšus. Skaties, bez maz tā kā latgalīšu, bet nē, viņš ir zemgalē dziedājis, vai ne? Un tāpat arī, nu, tas piedzīdājums arī sidrabīgu lietiņa, vai ne? Kaut to arī pēkšņi parādās zemgalē. Nu, ir tā visādi brīnumiņa. Es domāju, tā kā, nu, piedodīt atvēlēt, tā kā Dimzenis iet līnu drūpu, tā neviens skats nedrūk. Jo tomēr nu, tā sajūta tādī laukā, ka tu iziet, kā tas varētu aiziet, laikam kaut kā nosēžas ļaudīs, ka tā ir jābūt.
Līna Druvai ir ļoti īpaša formula, kā šī dziesma tiek veidota. Var pastāstīt, jūs to vienmēr pastāstīt. Un ne tikai Līna Druvai, bet arī kāzu dziesmām ir un Maltuvis dziesmām, kas sāk nevis ar pirmo, Rīnijas pirmo vārdu, bet ar pirmās Rīnijas otro pusi. Tā kā tāds mazs rebusiņš mīgla savējai sapratīs, par ko būs runa, jo jāatkārto atlocītājiem ir ar to pirmo vārdu, protams. Kā jāzina buram formulas. Jāzina buram formulas, jā. Un tad es zinu, lai šī bija tāda. Tātad gan darba dziesmas, jā. Kāzu dziesmas un maltus. Un arī Jāņu dziesma. Un Jāņu dziesmam arī ir, jā. Šurt nav dā, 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 māsiņa šurt nav dā, mītingrēs negreznojās, mītingrēs negreznojās, Linu stīvu pārpupiem pārvilkusi, vienu pašu Linu stīvu pārpupiem pārvilkusi, pārpupiem pārvilkusi. Nu, un tas ir absolūti unikāla lieta Zemgalē, kas nav citos novados. Jā, tas gan ir unikāls, jā. Vai ir vēl kaut kas tāds, ar ko Zemgalē lepojas un kas nav citiem? Nu, ir tas īsais ritmiča ar jādziesmām. Neguļu, neguļu, Jānišā naktī līgu, līgu, lai mani liniņi vēldre nekrīt līgu, līgu. Kas to celiņu sudrabiem nolēja līgu, līgu, Jānišā līga man ūdeni nesdama līgu, kopā ir kaimiņa meitas līgu, līgu. Jā, tas ir īsais. Tātad, principā, viens, ko mēs saprotam, zemgalieši runā īsi, bet dzied arī īsi. Toties pārzina visu, kas saistīts ar ritmu un ar tādu smalku uzdevumu jautājumu. Un mēs pirms devāmies pauzē, jums arī devām uzdevumu dabūt kādu skaņu rīku. Meitenes! Un ņemot vērā, ka mēs abi esam pedagogi un tagad esam nosēdināti, ka veselu nedēļu nācās vēl atpūsties un vēl tagad divas nedēļas nevarēs bērnus satikt. Mēs gribam redzēt, tagad visi parāda savus skaņu rīkus, kādi nu ir savākuši. Mēs esam gatavi skatīties, tātad parādam, jā, ai, redzu, ai, jau ir sagatavojis ideāli, Ilzei Dacei arī ir fantastiski. Vai parādat, kas jums ir? Ivetai arī ir super! Leldei arī brīnišķīgi, Santai burvīgi. Bet, Jūgi, kāpēc mēs tagad rībināsim un kāpēc mēs tagad tik ļoti daudz skandināsim? Viss, kas ir saistīts ar zvārguļiem, ar skaņām, ar ritmiem, tas aizdzen prom visu lieko. Tas ļauj telpai atbrīvoties no visa tā šķērmā, kas bieži vien mūsu telpās ienāk, gan tajās fiziskajās, gan arī garīgajās. Tāpēc katreiz, kad nāk maskoti ļaudis, viņi taisa krietnu troksni. Katru stūrīti, katru kukainīti aizbužinot prom. Bet, lai to varētu izdarīt, noteikti vajadzētu izmēģināt kādus ritmus paspēlēt kopā. Kā redzat, mums ar skanēšanu nav problēma. Cerams, ka maniem kaimiņiem arī. Mēs vai tik tai Zemgalē uz to pieci nemācēs sist ko. Saki savu ritmu. Tas saucas nu kā, kur? Kurī savu laiku mēs skandējām konjak šampāniec, konjak šampāniec, konjak šampāniec. Nu, ja jāmāc. Kaņe pīte, se eni ite, kaņe pīte, se eni ite. Bet ko teiksim jāk, tai Zemgalē sistu septiņi? Kā, alus, alus šampāniec, alus, alus šampāniec, alus, alus šampāniec. Alus, alus šampāniec, alus, alus šampāniec, alus.
tiešām gatavojies Mārtiņam, jo alu, protams, vienmēr gatavoju katriem godiem, un noteikti Mārtiņa galdā jābūt arī labam alum. Bet kā tu to izspēlētu uz 9? Šausmīgi daudz alus sanāk. Viena tāda rotaļa, kas Latvijā ienākusi no Alpiem, nu, un teiksim, no tiroliešiem, ir tāda rotaļa, kur pirmajā daļā dzied vienkārši la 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 la, un otrajā ir la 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 faldrija, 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 kuku, un tad attiecīgi kuku paliek ar katru reizi vairāk. Un šis ir uzdevums, kā mēs, piemēram, solfedžo sākām mācīties dažādus ritmus, jo principā, nu, skaidrs, ka mēs neviens nevaram mierīgi uztvert dažādus 5 astodaļu, 7 astodaļu, 9 astodaļu, vēl, lai nedod Dievs, vēl melngaļa sarakstītās visas astodaļas. Un tāpēc ļoti svarīgi ir iemācīties arī to, vai caur šādām vārdu spēlēm, vai ar kustībām, ka tu sadali, piemēram, tādā kā iemācīties sadalīt to lielo ciparu, lai tad tu vari mierīgi izspēlēt. Bet mēs tad tagad visi skandinām, visi žvadzinām un visi dziedām. Un te var pamanīt tādu lietu, ka tād, kad pieraksta to melodiju, kad kāds dzied, tad tā ātri viņu uzķeksē. Bet, ja viņu izdzied, tad tur parādās jau daudz smalkāks ritma raksts. Saspēlēm kopā! Martin, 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 Mart
šobrīd daudzāmies un mūsu kaimiņi ir priecīgi gan Latvijā, gan Krievijā, Francijā, Amerikā, Austrālijā, visur kaimiņi ir priecīgi. Bet tagad mums būs liku ļeku. Nāc, Ingu! Parādi, lūdzu, kā liku ļeku pie jums tie gaiļi sacenšas ar to Ēriku, ar tiem mīkšķiem. Tā, nu mēs tagad raudzīsim, kā, kādu liku ļeku izspēlēt, ko Mārtiņdienā var brīnišķi kopā darīt. Nu, protams, ka Mārtiņdienā tas svarīgākais simbols ir gaiļis, un kur tad bez gaiļu cīņām? Nu, un tad... Ingus neteica, ka papriekš viņš gribēja tev pārbaudīt uz to, vai tu esi gaiļis vai neesi, ja uz izturību. Labi. Tad sāksim ar gaiļu cīņām. Nu, kā pienākas nopietnās cīņās, no sākuma trīs pieklājības. Viens, divi, sanāca, trīs. Sanāca, jau trīs. Līvi skaita lānā. Ne tikai interneta dēļ skaņā bildes. No tā. Mēs esam... Tuvāk, tuvāk, tā lai var redzēt. Var likmes likt arī. Tā, kurš vinnēs? Sarau, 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 sarau. No, kurš? Tev garš īkš. Uzdevums... Tev nebija jūli spēlēt. Uzdevums ir nospiest otra īkšķi. Aha, no, aiziet. No ko, mazās jūs var parādīsiet, vai jums ar sanāk? Aiziet. No. Trīs pieklājības sākumā. Un aiziet. Tā var uztrenēt arī lielu un mazu māsu un brāļu pirkstu veiklības. Bet īpaši puišiem jau, nu, jāsāk, arī ne tikai roku pirksti trenēt. Kāju pirkstus arī jāpatrenē. Nu, tad gaiļu cīņa. Tātad, rokas aiz muguras, uz vienas kājas, un tad jāmēģina ir nobadīt. Apgāst otru, lai tā kā brīvā, tā kāja, kas gaisā, lai pieskartos zemē. Ar visu te, ar masu, jo! Ir! Jā! Nu ko, Lelo Ranki, rādat, kā jums sanāk, kura no jums galvenā vistiņa? Aiziet! Nu, tomēr... Vinnēja lielākais gailis un vecākā vista. bet savukārt, nu ko mēs vēl? Nav jau visā pasaulē tikai gaiļi, ja? Gaiļi ir tikai 93. Gadā dzimušie un tad 12 uz priekšu uz atpakaļu. Bet ir jau arī dažādu citu profesiju pārstāvji. Nu, tāpēc to vienu gaismu vajag tā kā nedaudz piešmiekt, jo tā tas dabā šobrīd notiek. Būsi mans āzītis. Ā! Nē, viņš nebūs šo āzītis. Viņš saka, ka viņš grib pilnīgi citu rotaļu spēlēt. Nu, tieši tā. Par tām profesijām vajadzētu. Par profesijām tu gribēsi, kā laidrs. Ko? Es esmu mocnieks, bum, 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 bum. Es esmu mocnieks, bum, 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 es māku mucas taisīt. Lielas mucas, mazas mucas, platas mucas, šauras mucas, lielas mucas, mazas mucas, platas mucas, šauras mucas. Es esmu kurpnieks, tuk, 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 tuk. Es esmu kurpnieks, tuk, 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 es māku kurpes taisīt. Lielas kurpes, mazas kurpes, platas kurpes, šauras kurpes, lielas kurpes, mazas kurpes, šauras kurpes, šauras kurpes. Es esmu drēbnieks, švīk un švāk, švīk un švāk, švīk un švāk. Es esmu drēbnieks, švīk un švāk, es māku bikses šūr. Lielas bikses, mazas bikses, platas bikses, šauras bikses, lielas bikses, mazas bikses.
Latvijas bikses, šauras bikses. Nu, kādu profesiju vēl mēs varētu piedziedāt? Ārstu. Labi. Es esmu doktors Aikalsop. Aikalsop, Aikalsop. Es esmu doktors Aikalsop. Es māku cilvēkus ārstēt, lielus cilvēkus, mazus cilvēkus, resnus cilvēkus, sievus cilvēkus, lielus cilvēkus, mazus cilvēkus, resnus cilvēkus, sievus cilvēkus. Ugunsdzēsēs, labi. Es esmu ugunsdzēsēs. Es esmu ugunsdzēsēs. Es māku uguni dzēst. Lielu uguni, mazu uguni, platu uguni, šauru uguni, lielu uguni, mazu uguni, platu uguni, pievu uguni. No, Nankīt, kas tu gribi būt? Policists? Jā, policists. Es esmu policists, pif, paf, pof, pif, paf, pof. Pif, paf, pof, es esmu policists, pif, paf, pof, es māku bosikus ķert. Lielus bosikus, mazus bosikus, esnus bosikus, tievus bosikus, lielus bosikus, mazus bosikus, esnus bosikus, tievus bosikus. Rotaļa, kurai pamats, protams, jau ir izsens un daudz spēlēts, bet tā nu ir spēle, kurā katru reizi var pilnīt absolūti savu radošumu un katru reizi izspēlēt viņu pilnīgi savādāk. Jā. Bet tātad tu varēsi būt mans āzītis. Tagad es piekrītu būt āzītis. Es būšu sieviņa. Kura no jums būs sieviņa? Lelo. Labi. Tad to būs arī mazais āzītis. Bē. Bē. Āži kaujas savā starpā. Jā, no tad. Sieviņa turēja kodlainu āzī. Sieviņa turēja kodlainu āzī. Ai, dinga, dinga, mazerai, sabelai, uhci, saber, vinder, šodi, todi, man sāzītis, kodlainais. Man liekas, ka jūs nedziedājāt līdzi. It īpaši tai otrā pusē kaut kā nevarēja sadzirdēt. Varbūt palīdzēsim iemācīties. Tad. Jā, tātad vēlreiz atgriežamies pie mūsu kopīgās skaitīšanas. Ai, dinga, dinga. Ai, dinga, dinga, dinga. Mazerai, sabelai. Mazerai, sabelai. Uhci. Uhci. Šāber, vinder. Šāber, vinder. Šudi, tudi. Šudi, tudi. Mans āzītis kudlainais. Mans āzītis kudlainais. Nu, mēģinam vēlreiz? Mēģinam vēlreiz. Ai, dinga, dinga. Ai, dinga, dinga. Mazerai, sabelai. Mazerai, sabelai. Uhci, šāber, vinder, šūdi, tūdi. Uhci, šāber, vinder, šūdi, tūdi. Mans āzītis kudlainais. Mans āzītis kudlainais. Ai, dinga, dinga, mazerai, sabelai. Uhci, šāber, vinder, šūdi, tūdi. Mans āzītis kudlainais. Ai, dinga, dinga, mazerai, sabelai, uhci, šāber, vinger, šūdi, tūdi, mans āzītis kudlainais. Nu, tad vēlreiz mēs varam izdancot, vai ne tā? Visi tagad līdzi dzied un dancom. Sieviņa turēja kodlaino āzim. Bē. Sieviņa turēja kodlaino āzim. Bē. Ai, dinga, dinga, mazerai, sabelai, uhci, šāber, vinder, šūdi, tūdi, mans āzītis kudlainais. Sieviņa nokāva kudlainu āzi, sieviņa nokāva kudlainu āzi. Ai, dinga, dinga, mazerai, sabelai, uhci, šāber, vinder, šūdi, tūdi. Mans āzītis kudlainais. Sieviņa novilka āzīša ādu. Sieviņa novilka āzīša ādu. Ai, dinga, dinga, mazerai, sabelai, uhci, šāber, vinder, šūdi, tūdi. Mans āzītis kudlainais.
Sija viņa nopirka baltu mēzdu agunu. Sija viņa nopirka baltu mēzdu agunu. Ai, dinga, dinga, mazerai sabara, kohti šaber, vinder, šuri, krūdi, man cāzītis, kad laimais. Bet par tiem refrēniem, runājot par tiem dažādajiem jaukajiem, skaistajiem pantiņiem, piedziedājumiem, mēs šodien esam vairākus dzirdējuši jau, un nu ir iespēja nopelnīt vēl kādu punktu. Proti, tie, kuri tagad uzrakstīs, kādi bija tie īpašie piedziedājumi, tad mums bija tikko šī, tad mums bija kaut kas pašā sākumā, kas bija tātad. Un vēl arī dziesmās šur tur parādījās šīs, tas pavisam interesanti. Tātad tie, kuri uzrakstīs, kādi bija šie piedziedājumi, precīzi. Jā, bet papildus punktā piekstat kādu, ko jūs zinat, kas arī ir neparasts piedziedājums. Tātad iespēja nopelnīt punktus par tiem piedziedājumiem, kas bija šodien, un par jūsu piedziedājumiem no jūsu dziesmu pūra. Mēs dosim iespēju nedaudz apdomāties un nedaudz nu, tātad sarakstīt arī, jo es pieļauju, ka ah, ciju, psaišu, ditūdi, nu diezgan gari tur ir jāraksta, tāpēc rakstiet mierīgi, un mēs varētu savukārt kaut ko uzdziedāt. Ja. Starp citu, viss caur bieži vien daudz, kur iet pupas tēma. Un šis gan nedaudz atkāpsimies no Zemgales. Šis piedziedājums nāk no Latgales vairāk puses, Vārkavas. No Vārkavas. Un arī redz, ka ar tādiem... Tāpat kā Mārtiņa dziesma, kur mēs dziedājām sākumā. Jā, gluži tāpat kā Mārtiņa dziesma sākumā, tad mēs dziedam, jūs savukārt rakstiet, drukājiet un sūtiet zumēšanai vai kopējā čatā, kādi tad ir tie refrēni, kurus jūs zināt. Tā ir īdi jau pirmais ir ienācis tā. Mani viena balta pupa, kīri vīri stuka muka, kīri virzam, o kīri virvam mamam. Nezināju, kur stādīti, kīri vīri stuka muka, kīri virzam, o kīri virvam mamam. Ja stādīju baltu pupu, kīri vīri stuka muka, kīri virzam, o kīri virvam mamam. Balta rožu daziņāji, kīri vīri stuka muka, kīri virzam, o kīri virvam mamam. Tā izauga liela vara, kīri vīri stuka muka, kīri virzam, o kīri virvam mamam. Līdz pašami debesi, o kīri virvam mamam.
Kas bija citās reizēs, varbūt atminēsies, kāpēc parādās šādi neparasti piedziedājumi, kuros ieskanas gluži citu tautu valodas. Jo mēs arī redzam tagad, ka ir ļoti daudz visādi pieienākumi. Vir un rai un čiru vīru, jā, tīdu vīru, kiri vīri, rai un kiri vīri ļoti jauki, bet nu kā tad bija, kāpēc tad tie refrēni mums ir ienākušies tādi? Vienmēr tas, ko tu nezini vai nesaproti, ļoti bieži ir gluži vai maģisks. Tā robežās starp Latgaļu un Līvu zemēm šķita, ka, jā, tie līvi burvi taču zina tādus vārdus, kas var visu sliktums prom aizdzīt. Bet, ja es to valodu nezinu, varbūt vismaz tās skaņas mēģināt līdzīgi izdziedāt. Tāpat, ak, lielie tirgotāji, mūsu čigāni, kas apkārt vien gāja vai žīdiņi, mēs taču klausamies, redzam viņus un kādu šo brīnišķo lietu, kas viņiem piemīt un kas mums trūkst, mums gribās sev, un mēs vismaz paņemam viņu skaņā. Tā ir tā dalīšanās un šī labā vairošanas metode. Tāpat arī ar to cienastu galdu, taču vienmēr mēs dodam pēcāk to līdzi uz mājām, lai labais vairotos un svētība dotos mājā. Bet par skaņu un valodu runājot, skaidrs, ka neiztrūkstoša zumēšanu sastāvdaļa ir arī vietējā valoda. Un jā, varbūt Zemgalē runā tā, ka nu, tomēr tā kā pa pamatu ir ņemts mums latviešu literārajā valodā. Un Zemgalē diezgan turas jāpie tādām normām, bet šo to vienmēr visur var atrast. Nu, piemēram, teka, nevis taka, teka, un blūžģējās, un sīpējās. Jā, tagad par to blūžģējās un sīpējās mēs gribētu dzirdēt jūsu viedokli. Nu, tad kas varētu būt blūžģējās, sīpējās? Ko tas varētu nozīmēt? Jo... Mēs to pašu jautājumu uzdevām arī Dimzēnam, kas šo pieminēja, ka tā ir vienā dziesmā meta gaļu blūžģējās un ķūķus sīpējās. Jā. Ko tas varētu nozīmēt?
Nu, tad, kad mēs to pajautājām, tad mums tā arī teica. Jūs droši iedodiet kā jautājumu, gan jau kāda pareizā atbilde būs. Varbūt viņi zinās precīzāk. Jo zemgalieši mums ļoti varētu, viņi teica, mēs vizualizējam, es varu, bet pateikt, ar citiem vārdiem nevar. Nu, blūžģējās. Nu, ko nozīmē blūžģējās? Ko nozīmē sīpējās? Sīpējās, nu. Bet varianti mums nāk strīdējās, mīlējās, bet patiesībā, tas bija saistīts ar tādu aktīvu ar darbošanos. Gaļu ar ķūķi. Nu, vēl kādi varianti, kas jums nāk prātā? Tātad troksnis. Mm-hmm. Jo mēs tagad vienkārši arī meklējam, ar kādiem vārdiem varēs tad izskaidrot. Jo tātad to pareizo atbildi, ko mums Dimzēns pateica, to mēs jums jau pateicām. Bet runājot par Dimzēnu, bet ko tad nozīmē Dimzēns? Kā jums šķiet? Vai kāds no jums ir šo vārdu dzirdējis pirms tam ar skaidrojumu? Ko nozīmē vārds Dimzēns? Un tātad, mēs varam arī rakstīt savus variantus, savas atbildes, atkal vācam punktus. Kas ir Dimzēns? Tātad atbilde Jelgavas folkloras kopa neskaitīsies. arī tas nav nepareizi. Tas nav nepareizi, bet tad formulēsim jautājumu precīzāk, kas vēl ir Dimzēns? Tātad versijas, kādas nāk prātā, tādas arī rakstām. Mēs savukārt lēnām sāksim šķetināt, kas tad ir tas Dimzēns. Nu, principā jau pats Dimzēns ir interesants vārds, vai ne? Un kāpēc Dimzēns? Pirms 28 gadiem, kad sanācām te kopā ļaudis, tad bija tāda doma, vai kaut ko tādu, kas nav viss pilsētā Jelgavai, bet tāds drusku tā kā no laukiem. Un Dānces Dimzēns jau bija zināms. Brambērķi pierakstīts, un tas tomēr te pat pie Jelgavas ir. Un tad tas Dimzēns tā arī aizgāja. Pirmais bija Dānces. Tad mēs iepazināmies ar cilvēku, kurš dzīvo Dimzēnos, kuram mājas ir Dimzēns. Un izrādz, ka tādas mājas ir diezgan daudz nosaukums. Pārsvarā zemgalē, bet ir arī ap ceļiem, ja? Un ko nozīmē Dimzēns? Dimzēns vienu no nozīmēm ir jauns neiebraukts kumaliņš, kuram katra kāja iet uz savu pusi. tas mums ļoti labi atbilst, un dances mums ir patīk. Tas ir godu dances, kur mēs ejam tā kā tādu polonēzi, izejam vienmēr tāds. Un visi var piedalīties. Nav problēmas, jo tā ir tāda mierīga staigāšana, parādot ceļu, atskatot citus, muzikanti var izspēlēties. Nu tā. Jo tā kaut kā taisa sajūtās, ir, tu kā pieminēji to polonēzi, tiešām kaut kā ar, teiksim, zemgali, ar Jelgavu asociēs, tādi, nezinu, hercogistes laiki, un līdz ar to tur, manuprāt, tā, gan pilis un tam līdzīgi, tad tur tā polonēze tā labi ierašās iekšā. Jā. Un arī ir apraksts, kad arī biedrības namos un tādās saiešanās Jelgavā arī iet tieši tā godu dances, tā kā polonēzes, tā kā, bet nu tāda ar staigāšanu un vadīja danču vedējs, pat divi danču vedēji. Un tad mēs arī uz kāzām skatījāmies, ja tos dančus, viens ir polis, un vecais polis, un atkal ved kāzu dižais vedējs. Un viņš vada, kā viņš grib, ja viņš nostājās, un viņam blakus ir viena dāma, tad būs skaisies pa pāriem. Bet ja viņš nostājas tā, ka virteni veido, tad būs čūskiņā iešana, ja? Tā kā tas ir interesanti. Un tad vēl, ja viņam uzliek cindus, un viņam nepatīk tie cindi, zin, ko viņš dara? Atsīri sacērt. Tā kā. Tad jau nav brīnums, ka zemgali ir vadoļu zemgali. Jā. Cirvis bilīs. Sacīt. Kāza tāds atrīkojums. Nu, neko darīt. Nu, jā. Tā, par tiem Dimzēniem. Un kā jūs zināt, ir jau arī cilvēki, kuriem palēmējies šādu uzvārdu būtu.
vai ne, no dzimšanas, vai arī iegūt dzīves laikā. Nu, mums tagad pēdējais stāsts Brīvdabas muzejā, Dimzēns arī iedzīja to rudens gada tirgu. Un mūsu sievas staigā to muzeju, pienāk viens kundas, saka, nu, kuriens jūs? Mēs no Dimzēna, es esmu Dimzēns. Jā, izlāk ārā, ir dokuments, jā, lai viņš nav grūtvārds, viņš kāda, jā, es esmu Dimzēns. Nu, lūk, cilvēks bija speciāli brauc no vēpājas apskatīties, kāds tas Dimzēns izskatās. Un es tā domāju, un es 28 skatus rakstu vēl to Dimzēns, lūk. Viņš ir klāt. Tādu mēs arī uzzinājām, ko nozīmē Dimzēns no brīnišķīgās Veltes lejas. Nu tātad, kas mums sanāk? Mums sanāk tātad gan Dancis, gan māju nosaukums, gan jauns neiebraukts kumeļš ar kājām katru uz savu pusi, nu gan arī, protams, uzvārds arī... Un folkloras kopas nosaukums. Un folkloras kopas nosaukums arī ietiekšā. Bet Velta tur pieminēja to veco poli. Ai, cik skaista kāzu deja un galu galā vēl šobrīd, kā jau iepriekš minējām, līdz Andrejiem var paspēt. Saprotiet mājienu pareizi. Ņēma sacirta, bet ja viņam tā teikt gārties sirds, tad viņš ņēma un stājās uz veco poliem. Ja? Ja, nē. Ja, es mums ir profesionāls vedējs. Jā, mēs tikai profesionāls panāksnīcas paliekam malā. Tad panāksnīču pulciņš, un tur ir vedēja. Tereiz! To veco poli un kā sadziedās vieni ar otriem, tā ka droši varat ņemt arī savā pūrā, bet par to dejošanu runājot, šobrīd mums ir nepieciešama jūsu horeogrāfiskā palīdzība un iespēja atkal varbūt nopelnīt kādu punktu, jo ir tādi slabeni Bramberģes danči. Jā, Bramberģes danči ir pierakstīti daudz un aprakstīti krāšņi, un pateicoties Dimzēnam īstenībā viņus ar vien vairāk un vairāk Latvijā danco. Tā kā, ja jums interesē
kāds Bramberģis dancis, vai nu ar kādu vedēju priekšā, vai pa apli, vai īpaši daudz dažādas skaistas polonēzes un kadriļas, tad noteikti meklēt Veltulēju, un viņa dalīsies savā zināšanās. Bet ar tiem Bramberģis dančiem, nu, tur ir bijuši visādi pieraksti, un nu, ar tiem pierakstiem ir nu, mācīties. Nu, aprakstītājam šķita, ka viņš pieraksta tieši nu, sev ļoti saprotamā veidā. Tāpēc mēs jums tulīt atskaņosim viena danča aprakstu, tātad kā viņš ir jādanco, un tad mums būs interesanti paklausīties. Kā jums šķiet, kā tas varētu būt? Paņem meitu starp diviem kungiem un cilā rokas. Kā tas varētu? Vai rokās? Vai viņa kungus? Nu, skaidrību varbūt mums varētu sniegt arī reāli šis dancis, viens no Bramberģes dančiem, un tā ir Čiganela. Nu, tad, kā saka, jau noskaņojoties tam, ka mums zumēšanā arī jau līvu stūrītis tik vēl palicis, nu, tad, lai iet tā Čiganela, un lai visi var sadancot tieši tā. Nu, tad aiziet. Thank you.
tādi tie Bramberģes dančoni, skatos, ka nevar nosēdēt, pareizi. Un, protams, kā vienmēr, visi šie materiāli arī pēc zumēšanas tiks ielikti zumēšanas grupā, tā ka droši varat izmantot un varat dalīties tālāk. Un vēl tu biji ļoti priecīgi par šo ierosmi. Pēsiet to dejot. Lūdzu, ņemiet un dariet, jo katra tautas tradīcija kopēja lielākais prieks ir, kad kāds novērtē, kādam iepatīkās un kāds paņem arī savā pūrā. Un tā mēs visi kļūstam bagātāki. Un tad, kad skaistā īpašā Zemgale apciemota, tad noslēdzot ar Mārtiņu tēmu, teikšu, ka Līviem Mārtiņu un Katrīnas ir viena no tādiem ļoti, ļoti godā turētiem godiem. Mūsu galdā noteikti vienmēr ir asinsdesas un noteikti arī pupas un zirņi. Bez tiem Līvu galds šajos Mārtiņos un Katrīnās noteikti nebūs iedomājums. Un tad dažādie rauši, zīvis, kāma un viss pārējais. Un tad, kad ir iet Katrīnās, vai dzēna Katrīnas, parasti puiši dzēna, vārdsakot, tie ir Mārtiņu dzinēji, viņi iet Mārtiņos tikai. Viņi paņem lielus kažokus, uzmet otrādāk virsu, pieliek milzīgas bārdas ar kvēpiem, noķēpā ģīmjus vai izmanto sūnas un mīzas un karkaklos zvanus un iet no mājām zvanīdami. Un katrās mājās, kurās viņi ieiet, viņi uzdod ļoti daudz sarežģītu un āķīgu jautājumu. Un tikai tie, kuri atbild pareizi, tie saņem svētību. Un tad ar šiem ļaudīm izdanco. Un, protams, tā ir arī tā fantastiskā reize, ka, ja nu tev nekas nav izaudzis, ja nu tev nekas nav sanācis tajā saimnieciskajā gadā, tad dodoties ķekatās, nesot svētību citiem, citi ar tevi padalīsies. Bārbinās padalīsies ar vilniņu, Mārtiņos ar desām, Andrejos iebērs vēl graudu pilnas kulas. Un tā, tam, kam nav, tam tiks dots. Un tā nav tikai došana, jo tā ir apmaiņa. Tā ir svētības apmaiņa pret to, kas tev vienkārši trūkst. Ļoti svarīgs šis laiks ir Zemes mātē. Un Līviem ir tāds teiciens, kas var mātes jostu satīt, kas var tētiņa zirgu noturēt. Tie ir tie divi lielie spēcīgie, zem kuriem ir pamata dievi, vēju dievi, un pēc tam visas pārējās daudzās dievu ģimenes. Un Zemes māte un lielais tētiņš dienu rūpējas par to, lai viss notiktu rastos un lai pārējie varētu par to parūpēties. Bet man arī būs tāds īpašs jautājums. Līvu bērniem absolūti noteikti ir aizliegts bez iemesla ar koku vai pātagu dauzīt zemi. Jautājums, kāpēc? Kāpēc nedrīkst bez iemesla dauzīt zemi? Sist ar pātagu vai dauzīt ar koku? Cita lieta ir ķekatās rībināšana vai kas tam līdzīgs, bet tā nav tāda vienkārši lieka dauzīšana. Otrs jautājums. Kāpēc uz zemes nedrīkst izgāzt karstu ūdeni? Un kāpēc lieki nedrīkst plūkt, plēst? Plūkt, jā, tas ir smalki, tu plūdz, bet plēst zāli vai griezt ar nazi? Tātad, kāpēc nedrīkst sist vai pērt? Kāpēc nedrīkst liet karstu ūdeni? Un kāpēc nedrīkst plūkt vai griezt nepamatot lieki zāli? Tie būs trīs jautājumi no manas puses. Bet nu mēs nodziedāsim, sadziedāsim ar jums arī kādas Līvu dziesmas. Īdena Izāna ir tā spēcīgākā vīru
dziesma. Jo ja vienam tēvam ir tie 9 dēli, tad 3 no viņiem var būt muzikanti. Pustaures. Spēlēt pijoles un visas citas skaņurīgas. Ne bungas vairāk tur pie karatēm. Bet tie muzikanti tie uztur ritmu, prieku, garīgumu. Tie buņģieri, tie ir īstenībā kara buņģieri. Tie ir tie, kas sargā. Nevis tie, kas uzbrūk, bet tie, kas sargā. Un 3 velk tīklus pa jūras malu. Tie ir tie, kas gādā, lai pietiktu, lai gausa un sāta mātes un svētības mātes būtu ik katrā mājā. Īdēnē, īzēnē, īdēksā paēdā, neumādi īdēksā matā veļā. Īdēnē, īzēnē, īdēksā paēdā, neumādi īdēksā matā veļā. Kvām būgā līlā, kvām rāpā būngīdi, kvām jādā būt vārgīdi, pīnsa randā naigā. Var skatās mājās, tad nu jāsadzied arī kādu no Katrīnas laika dziesmām. Un tā ir dziesma lāča bērnam. Jo šajā laikā tie lāči iet gulēt. Iet brieži, iet lāči, kuriem kas gan kārto šūpoli. Un tā lieli vīri viņi izaug un ir mūsu meža sargi. Lelucīt, paņemsim koklus. Nu, redz, tev var miedziņš nākt, tu to arī jau varēs nociedāt. Un tev taču arī aizsarg vārds, krustav vārds ir lācis. Hey yo,
iemidzinājām to lāci, lai nu guļ ziemas miegu, lai varbūt kāds lāču kažoku ķekatās var uzvilkt, lai pēc tam sevi izlecinātu ar lāču spēku. Bet kāpēc tad Jūgī nedrīkstēja tās lietas darīt? Kāpēc tad to zemī nedrīkst sist, kāpēc plūkt ar nazi griest un karstūdeni liet, kāpēc nedrīkst? Tā ir zemes māte. Tā ir Maģā. Viņas vārds ir Maģā. Un ja tu viņai sit, vai ar pātagu, vai ar koku, vai dari ko no lieka, tad viņai sāp. Tad viņa kļūst slima. Un ja viņa kļūst slima, viņa kļūst skumja. Kļūst skumja, viņa vairs nelīdz saviem bērniem. Kāpēc nedrīkst karstu ūdeni gāzt virsū? Jo tad apdedzina zemes mātes galvu. Un zāli raut vienkārši plūkt vai griezt ar nazi, tas arī nolieka. Tā kā lai aug, lai priecē, un lai mēs visi laimīgi un veseli. Un mēs visi laimīgi un veseli, cerams. Īpaši tad, kad pēduši. Īpaši tad, kad pēduši. Un mums ir gatavi tie, jo tieši pareizi, aija prasēja, kā sokas Ērika virtuvē ar vārītajiem pīrāgiem. Nu tad Liene un Ingu pastāstiet, kā ar tiem vārītajiem pīrāgiem gāja. Ļoti labi mums gāja. Nu, tas bija mazliet tāds izaicinājums mūsdienu virtuvē dabūt tos pupiņus. Es domāju, ka ar pirmo reizi mums viņa nesanāca, atzīsimies, bet... Nu, nē, ļoti labi mums sanāca, ir otros reizi, bet sanāca. Mēs varētu pievilkt arī tuvāk un parādīt, es varbūt pacelšu pats rokās, kā tie pupiņi izskatās, nu šitā viņš izskatās. Mūsu vesi, šitā viņš, pagaidīt, tikai jā, tur ir... Un šeit ir divi veidi, mēs viņus apcepām sviestā un neceptie. Tātad apcepti vēl sviestā, un es, kamēr notika līvu stūrītis, es jau divus paspēju. Ir garšīgi, tā ka, un var paspēt, cik aptuveni laika tad aizņem tas viss kopā? Mīklu sagatavošana 5 līdz 10 minūtes, bet tā, nu, tā sarežģītākā ir tā rulēšana un tā veidošana. Tā vajag iesaistīt visus mazos. Lai neatvarās galvenais, tās tos cūku pupiņus vajadzēja tāpēc, lai viņi neatvarās vaļā. Lai neatvarās vāroties vaļā, un tad viņus tiešām tā kā pīrādziņus uztais otru maliņu ciet un spiež šos te pupiņus. Jā. Paldies, Lienai un Ingu, aplausi, ēdiens ir gatavs. Recepte, protams, arī būs pieejama. Un tas nozīmē, ka mēs nu esam tikuši galā ar visām lietām, kas mums šajā zumēšanā bija paredzētas. Līdz ar to mēs jums sakām mīļu paldies par pieslēgšanos šodien un ceram, ka nesat nomocīti tik tālu, ka nevarēsiet pieslēgties nākamreiz. Jo nākamā svētdien mēs atkal tiekamies un mums ir īpašā zumēšana. Jo vienmēr, kad paliek ārā ļoti ātri tumšs, tad gribas mīļus ļaudis redzēt gaismā. Un mēs dosimies ķakatās, čigānos, budēļos, miežvilkos, vienvārt sakot, maskosimies. Runāsim par maskošanās tradīcijām dažādās pusēs un dažādos laikos. Bet, nu, kas tā ir par maskošanos nevar runāt vienkārši. Nu, tas būtu tāpat kā mācīties dancot pēc pierakstiem, ja? Tikai nemēģinot. Tāpēc mums ir uzdevums uz nākamo reizi. Proti, ja mēs raudzīsim tevi šajā zūmā vaigā, tad gribētu tevi neatpazīt pēc vaiga, jo tas ir galvenais masku uzdevums. Tātad mēs tiksimies maskoti! Un arī tā būs reize, kad savus vārdus drīkstēs neatklāt, bet mums drīkstēs pieslēgties lācis, dzērve, garā sieva un tam līdzīgi. Nu, strīpainais vīriņš. Nu, visvisādi. Kas laustis. Ir jūs Nu, Ziemassvētku vecītis gan nē. Nē, lauskis jau varētu sākt arī nākt, citādāk man liekas, ka tie Mārtiņi nemaz nepienāk. Un pēc tam Katarīnās būs slapšs. Un vispār viss būs paigi slapši. Nē, labāk lauski vajag.
sarunāts. Tātad, ja kādās maskās, kādas jums ir mīļas, jaukas, bet tiekamies nākam svētdien, paskat, mums pat nedēļa nepaies. Mazāk kā nedēļa, mēs atkal redzēsimies visi maskās. Paldies jums par un šo reizi. Un tad izceļosim visu Latviju. Un noslēgsim par Katrīnām kaut ko nedaudz vajadzēja. Tad, lai dziesma noskat beigās. Sirmi, zirgi, zaļi, vaģi, katri, katri, daļi, paši, braucējiņ, katri, katri. Sirmi, zirgi, zaļi, vaģi, katri, katri, daļi, paši, braucējiņ, katri, katri. Sūri, rutki. Brokastīs, katri, katri, skābā putrā pusdienās, katri, katri, cūri rutki brokastīs, katri, katri, skābā putrā pusdienās, katri, katri, un nu pavisam ātri. Sirmi, zirgi, zaļi, vaģi, katri, katri, daļi, paši, braucējiņ, katri, katri. Sirmi, zirgi, zaļi, vaģi, katri, katri, daļi, paši, braucējiņ, katri, katri. Stūri, rutki, brokastīs, katri, katri, skāva putrā pusdienās, katri, katri. Stūri, rutki, brokastīs, katri, katri, skāva putrā pusdienās, katri, katri. Sirmi, zirgi, zaļi, vaģi, katri, katri, daļi, paši, braucējiņ, katri, katri, sūri, rutki, brokastīs, katri, katri, skāba putrā pusdienās, katri, katri. Veseli, veseli, līdz nākamai nedēļai. Atā, mīļie!